Re, viss ēters ir te! Savukārt citēju Gāstu Kariņu un Levita režīmu sola partija Latvija pirmajā vietā, kas uz vēlēšanām dodas eksministra Aināra Šlesera vadībā. Viņa programmā starp citiem solījumiem arī darīt visu, lai padarītu Latviju par Ziemeļu Dubaju. Un turpina Madara Līcīte. Pērn dibinātās partijas līderis Aināra Šlesers būs sarakstu pirmais numurs Rīgā un arī premjera amata kandidāts. Otrais atvēlēts Rīgas domniekam Oļegam Burovam. Partijas solis Satversmē nostiprināt ģimenes definīciju, kur tēvs ir vīrietis, bet mātris sieviete, lai jaunā paaudze tiktu audzināta tradicionālo vērtību tikumos un tiktu pasargāta no svešām ideoloģijām. Lai novērstu jauniešu masveidu izceļošanu darba meklējumos, katram 18 gadus sasniegušam jaunietim pirmajā darbā gūtie ienākumi netikšot aplikti ar nodokļiem. Mēģināsim arī caur vēlēšanām, kā es esmu teicis, Gāst Kariņa un Levita režīmu, bet likuma paredzētā kārtībā. Vidzemes saraksta līdere bijusi Saeimas deputāte no KPVLV Linda Liepiņa. Kurzemē Ličinējā parlamentāriete Ramona Petraviča, Zemgalē agrākais ceļu policijas šefs Edmunds Ziltiņš. Valsts neslīkt, viņi ir zem ūdens jau, ārā ir mazais pirkstiņš palicis tikai. Un mums ir jāizdomā, kā viņai tā pirkstiņa noķert un izvilkt ārā un atdzīvināt. Kandidātu vidū ir arī aktieris Andris Bērziņš, kultūrists Māris Šveduks, Saeimas deputāti Ieva Krapāne, arī vairāk COVID-19 ierobežojumu pretinieki. Latgalē saraksta līderis ekspremjers Vilis Krištapans. Kāpēc es atgriežos? Nu, pirms 20 gadiem. Es aizgāju no politikas, cerībā, ka nāks jaunie, nu viss sakārtos. Nu atnāca tādi jaunie, ka man tagad jānāk atpakaļ. Līdz šim centrālajā vēlēšana komisijā iesniegt 6 partiju kandidātu saraksti. Sarakstu iesniegšana noslēgsies 2. augustā. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.